Iztihāra, tas ir vissvarīgākais dieva lūgums. Pēc izvēles veicot svarīgas lietas, kurās cilvēki nezina, kas ir labs. Runājot par to, kas bija zināms, vai tas ir labi vai slikti. Piemēram, pielūgsmes, darbs, labie darbi, grēki un ļaunie darbi. Un vērsieties pie viņa slava. Viņam apvienot šīs pasaules labu, un tā turpmākajam tam nav nekā izdevīga. Par lūkšanu un lūkšanu, jo viņa slavē Dievu, slavējiet viņu un pietrūkst. Kas attiecas uz tā kvalitāti, ir pierādīts ar džabēra. Abdul, autoritāte, lai Dievs būtu apmierināts ar viņiem, kā viņš teica, Dieva vēstnesis, lai Dievs viņu svētī un dod viņam mieru, mācīs mums istihāra lietas, tāpat kā viņš mācītu mums sūrano korāna jūsu lielā dāvāšanu! Jo jūs esat spējīgs, bet es nesmu, un jūs zināt, un, es nē, un jūs esat neredzamā zinātājs. Tāpēc izlemiet to man, un padariet to vieglāku, tad svētiet to man, un jūs zināt, ka šī lieta. Un viņš sauc par savu vajadzību. Ir slikta, mana līnija, un mana izsaka, no kuras tas ir. Tad noņem to no manis, un nosūti mani no tās, nosūti mani no porcelāna, no tās izsaka, un nosūti mani no labo, lai kur tas būtu. Un tad iepriecini mani un tam. Kurš jautā, nav jāsteidzas atbildēt, un viņam ir atļauts atkārtot istihāru ar lūkšanu un lūkšanu. Nesaglabāja viņa sirdi pēc tam, kad tā bija iztērēta viņu pakāra.